Mans kolēģis jau sniedza ļoti plašu un arī kvalitatīvu apskatu par personīgo finanšu plānošanu un arī sniedz padomus par uzkrāšanu un tieši uzkrājuma veidiem. Un tāpēc es vēlētos pastāstīt plašāk par vienu no nozīmīgākajiem uzkrājuma kanāliem, tieši bankām, un arī apskatīt, kā tad mūsu, kā jau Agrita ievadīja, mūsu veidotie uzkrājumi kalpo kā valsts ne tikai mums pašiem, gan krīzēs, gan arī vecumdienās, bet tie arī kā būtisks tautsaimniecības attīstības dzinējs. Un pirmiem ieskatam jau var tikai atkārtoties, ka mūsu uzkrājumi un noguldījumi veido aizvien lielāku daļu no Latvijas tautsaimniecības. Noguldījumu apjomu bankās gadiem ejot ir strauji pieauguši un pēdējo 2 gadu laikā tie ir sasnieguši no mājsaimniecībām 10 miljārdus eiro, kas veido teju 1/4 no Latvijas iekšzemes koprodukta, no visas tautsaimniecības kopumā. Un ņemot klāt vēl uzņēmumu noguldījumus, tad mēs sasniegtu teju 40% no visas Latvijas tautsaimniecības. Un uzkrājumiem nav tikai tāda skaitliska grāmatvedības nozīme, tie ir arī cieši saistīti ar reālās ekonomikas izaugsmi. Jo no vienas puses, protams, uzkrājumi ir kā drošības pilvens un krīzēs, kā finanšu krīzes laikā, 8. gadā, arī tagad energokrīzes laikā un Krievijas iebrukuma laikā, kā patērētāji, tā arī uzņēmumi izmanto savus veidotos uzkrājumus, lai sektu ikdienas tēriņus un mazinātu šīs konkrētās krīzes ietekmi. Un no otras puses, noguldījumi ir kas vairāk kā tikai drošības pilvens, jo tie ne tikai slāpē tautsaimniecības palielināšanos, skatoties no makroekonomikas perspektīvas, bet tie var arī stimulēt aktīvāku izaugsmi, jo kamēr dažu krājēju uzkrājumi stāv banku kontos, ir citi cilvēki, kuriem tajā brīdī ir nepieciešami finanšu līdzekļi, lai, piemēram, uzsāktu savu uzņēmumu vai finansētu mājokli, autoiegādi un tā tālāk. Tāpēc pārvirzot šos noguldījumus, jeb izsniedzot kredītu, kas tiek finansēts ar šiem noguldījumiem, visu sakrātais var vēl vairāk finansēt citu, kā jau minēju, biznesa attīstību, var celt arī citu labklājības līmeni, kas galu galā atspēlējas uz mums visiem. Un šajā brīdī stāstā parādās bankas, kuras ir šīs iestādes, kas tad ir apņēmušās veikt šo resursu pārdales lomu, jeb finanšu starpniecību. Un likums sakarīgs jautājums, kas izriet, ir, kāpēc tieši bankas, kāpēc mums ir nepieciešami viņu pakalpojumi. Un lai atbildētu uz šo jautājumu, ir ļoti vērtīgi ielikt sevi gan krājēji, gan aizņēmēju lomā. Krājējiem, kā jau atsaucoties jau atkal uz kolēģu stāstītā, mēs krājam gan drošības pilvena dēļ, gan vecumdienām, lai būtu līdzekļi, gan arī konkrētiem pašizaugsmes mērķiem. Taču krāšana ir laikietilpīgs process. Šeit nav runa par dienām vai mēnešiem, tas ilgst arī gadiem, un tāpēc mēs vēlamies savu līdzekļu drošību, lai tie laika gaitā nedz pazūd, nedz arī tos var kāds nozagt. Tāpat jāņem vērā arī ir inflācija, kas ir cenu pieaugums, kas laikam ejot samazina uzkrājumu reālo vērtību, kas nozīmē, ka mēs varam nopirkt arvien mazāku apjomu ar produktiem vai pakalpojumiem. Un, protams, kā krājēji mēs šo vēlētos kompensēt, kaut vismaz daļēji, un kaut arī jau atkal ir apskatīti ļoti daudz dažādu ieguldījumu veidi. Mums kā cilvēkiem varētu būt pat nepietiekami zināšanas, bet arī varētu nebūt pieredze, kā tieši pareizi un efektīvi izvērtēt šos ieguldījumu veidus un kā atrast visdrošāko un mums visderīgāko. Un tāpēc bankas ir izveidojušās, lai pildītu tieši šīs divas funkcijas krājējiem. Tas nodrošina drošību, gan tīpaši mūsdienās investējot daudz līdzekļu drošās IT sistēmās, lai ierobežotu nevēlam cilvēku piekļuvi mūsu līdzekļiem. Tāpat arī banku noguldījumi tiek garantēti līdz 100 000 eiro visā Eiropas Savienībā. Un, protams, bankas investē daudz līdzekļus, lai palīdzētu saviem klientiem atrast visvieglākos
labākos ieguldījumus un vislabāko pielietojumu to līdzekļiem. Un tām ir ļoti liela pieredze ar šo. Pretēji mums ir aizņēmējumi, tad tie, kas tiem, kam ir nepieciešami līdzekļi, lai uzsāktu biznesu, varētu atļauties nopirkt savu māju dzīves vietu ģimenei, kā arī, lai finansētu izglītību. Protams, ir ļoti daudz iemeslu, kāpēc mums var gadīties nepieciešami pēc finansējuma. Un cilvēkam pašam sakrāt šiem mērķiem varētu ir grūti, un arī pat balstoties uz draugu un ģimenes līdzekļiem, tie var nebūt pietiekami, lai finansētu mūsu mērķus, un tie cilvēki var arī atteikties mums tos sniegt, jo riska dēļ. Tāpēc bankas ir spējīgas apkopot vairākus mazus noguldījumus lielākās summās, ko pēc tam izsniedz kā kredītu kredītņēmējiem. Tāpat arī bankas iegūda līdzekļus, lai tās spētu efektīvi un salīdzinoši lēti izvērtēt katru kredītņēmēju spēju, kas samaksāt kredītu, kas arī samazina risku un attiecīgi kredīta maksu. Un ņemot kopumā, tad banku loma tautsaimniecībā ir nodrošināt ērtu finanšu resursu apriti, un var teikt, ka tā ir kā ekonomikas asinsrite. Un pats banku starpniecības process virspusēji skatoties ir salīdzinoši vienkāršs. Pirmām kārtām bankām ir nepieciešami līdzekļi, un tās tos piesaista no krājējiem. Pretī sniedzot, kā jau minēju, drošību, mazinot krāpniecības riskus un arī tos garantējot bankas maksātnespējas gadījumā. Un tāpat bankas apņems arī maksāt noguldītājiem par to līdzekļu glabāšanu, kompensējot gan inflācijas negatīvo ietekmi uz uzkrājumu vērtību, gan arī kompensējot potenciālos ieguvumus no citiem ieguldījumu veidiem. Un šo raksturo noguldījumu likme, kas tad ir attiecīgi apraksta tieši, cik daudz bankas maksā par tiem piesaistītajiem noguldījumiem. Un uz noguldījumu līdzekļu bāzes bankas spēja izsniegt aizdevums tiem kredītņēmējiem, kuri banku ieskatā spējas atmaksāt gan pašu kredītu, gan procentus, jeb tad kredīta procenti šajā gadījumā ir samaksa par kredītu izsniegšanu, kas kompensē, kā jau teicu, kredītņēmēju risku, gan arī banku finansējuma izmaksas. Un par banku sniegtajiem pakalpojumiem, tad bankas patur šo starpību starp aizņēmumu un noguldījumu likmēm, kas arī veido bankas peļņu. Pēc tās to pamatdarbības starpniecības pakalpojumu bankas piedāvā arī veselu ārumu citu pakalpojumu, kam ir liela sinerģija tieši ar banku starpniecību, tās piedāvā maksājums starp klientu kontiem, tās nodrošina klientiem arī operācijas ar valūtām un vērtspapīriem, kā arī apdrošināšana un vēl daudz citu pakalpojumu. Taču bankas nav vienīgās, kas pilda vienu vai otru finanšu starpniecības funkciju, jo, kā jau gan es, gan arī citi kolēģi šeit un arī iepriekšējos semināros, ir ļoti daudz finanšu instrumentu, kas, tā var teikt, cīnās par noguldītāju līdzekļiem, no akcijām, parādu vērtspapīriem, ieguldījumu fondiem un vēl un tā tālāk, taču salīdzinot ar banku noguldījumiem, tiem ir būtiski augstāks risks. Tāpēc ļoti bieži tie nav derīgi ikdienas līdzekļu glabāšanai, un kā jau kolēģi Aiga ieskicēja, tad ļoti tuvs konkurents tieši banku noguldījumiem ir valsts kases krājobligācijas, un būtiski neatkārtojoties, tās arī ņemot vērā, ka par banku noguldījumiem jāmaksā iedzīvotā ienākuma nodoklis, tad krājobligācijas arī pēdējā laikā ir būtiski augstāku ienesīgumu noguldītājiem. Savukārt no kreditēšanas puses ir
citi finanšu, ar bankām konkurēt citi finanšu pakalpojumu sniedzēji, jeb tā saucamās nebankas, kas sevi iekļauj gan distances, jeb ātros kredītus, līdziņu pakalpojumu sniedzējus, krājaizdevu sabiedrības un vēl citas finanšu pakalpojumu sniedzējus. Un iemesls, kāpēc tās sauc par nebankām un lielākā atšķirība no bankām, jeb kredītiestādēm, ir tā, ka nebankām nav kredītiestāžu darbības licences, tām ir atšķirībā no to darbības veida, ir atsevišķi licenšu veidi, piemēram, ātros kredītus un līzingus uzrauga patērētāja tiesība aizsardzības centrs. Un savsais atlikums ir, ka nebankām mēdz būt vājākas uzraudzības prasības, kas tā rezultātā ļautām sniegt inovatīvākus finanšu pakalpojumus, kas sākotnēji ieskatā ir varbūt ērtāki pakalpojumu ņēmējiem, tos varbūt vieglāk iegūt, bet praksē šie pakalpojumi vēl vismaz pašlaik mēdz būt ar neizdevīgākiem termiņiem un ar augstākām izmaksām. Taču jebkurā gadījumā, laikam ejot, nebanku sektors strauji attīstās un kopumā visu sektoru var mērīt kā ceturto daļu no kredītiestāžu sektora lieguma, skatoties pēc aktīviem. Un atgriežoties pie lielās makro bildes un noslēdzot teorētisku apskatu par banku lomu banku starpniecību, tad reāli, mēs varam arī reāli vērtēt, kā Latvijā ir veicies ar banku starpniecību tieši caur kreditēšanu. Un kā jau Latvijas Banka ir vairāk kārt secinājusi, viss nesenāk ir pagājušajā gada izdotajā finanšu piemības pārskatā, tad banku izsniegto kredītu apjomi salīdzinoši atpaliek no gadītajiem rezultātiem, un jo vairāk no pārējās eirozonas, no starptautiskā skatu punkta, un jo uz tautsaimniecības fona Latvijas izsniegto kredītu portfeļs ierindojas vienā no pēdējām vietām, tas sastāda nedaudz vairāk kā ceturto daļu no IKP, kamēr, piemēram, kaimiņu valstī Igaunijā, tas ir divreiz lielāks. Igaunijas kredītportfolim ir divreiz lielāka ietekme Igaunijas ekonomikā, kā Latvijas kredītportfolim Latvijas ekonomikai. Un, protams, iemesls šeit ir vairāki un arī dažādi. Tas sākās no stingra regulējuma, kas var ierobežot finanšu pakalpojumu pieejamību, bet varbūt arī potenciāls banku konkurences problēmas, un tāpēc Latvijas Banka veic virkni pasākumu, lai šo risinātu, lai šīs nepilnības risinātu gan sākot ar iepriekš minoto finanšu pieejamības pārskatu, gan arī vēl nesen pieņemtajiem likuma grozījumiem par mājokļu kredītu refinansēšanas izmaksu mazināšanu. Banku starpniecību var vērtēt arī no izmaksu puses, no banku peļņas, jeb kredītu noguldījumu likuma starpības. Un tad vēsturiskam ieskatam, tad kopš 22. Gada jūlija, kad, lai nodrošinātu cenu stabilitāti un pildītu savu mandātu, ECB padome nolēma par monetārās politikas bāzes likuma celšanu. Latvijā, kur lielākā daļa kredītu tiek izsniegta ar likmēm, kas ir tieši piesaistītas finanšu tirgus atsaucēm, tad monetārās politikas normalizēšanas rezultātā izsniegto kredītu, gan jauno, gan jau iepriekš izsniegto kredītu likmes strauji pieauga, tieši atspoguļojot augstākas finanšu tirgus likmes. Taču, raugoties statistikā, vidējā noguldījuma likme gauži atpaliek, un tā rezultātā starpības starp ko bankā maksā kredītņēmēji un ko bankas tālāk maksā noguldītājiem ir gandrīz vai dubultojusies, kas arī rezultējusies ar rekord augstu banku peļņu, kas bieži izskan sabiedrībā. Taču arī šeit likumsakarības jautājums ir, kāpēc tā, kā tas varēja būt noticis, un šeit velns ir, teiksim tā, detaļās, jo skatoties tieši uz to, kas veido noguldījums Latvijā, tie pamatā ir pieprasījuma noguldījumi, kas ir līdzekļi
rēķinu kontos, kas ir ātri pieejami, un par tiem banku piedāvātās likmes ir zemas. Tikai retums banku par tām maksā mazas procentu likmes, taču bankas pašas ir vairāk ieinteresētas ilgāk termiņa finansējumā. Šajā gadījumā tieši patērētājiem tie būtu termiņa noguldījumi, kas ir atšķirībā no pieprasījuma noguldījumiem, kur jebkurā brīdī klients var izņemt naudu no konta ārā. Termiņa noguldījumi ir tad noguldījumi uz noteiktu termiņu, kas ir iestrādāts līgumā un paredz sakas par līguma pirmstermiņa veikšanu. Un termiņa noguldījumi mēdz būt uz pāris mēnešiem, uz gadu vai uz vairākiem gadiem. Un bankas ir izrādījušas savu lielo interesi par šādu veidu finansējumu, strauji ceļot to piedāvātās likmes par termiņa noguldījumiem. Un Latvijā, kā arī Baltijas valstīs, šis pieaugums ir bijis viens no straujākajiem, kas tieši nedaudz atspēko argumentus, ka bankas izmanto šo situāciju, lai nopelnītu, jo tās ir pacēlušas termiņa noguldījumu likmes. Taču šī starpība starp kredītņēmēju maksājumiem un maksājumiem noguldītājiem rodas tajā, ka negatīvo procentu likmju laikmetā termiņa noguldījumi kā produkti nebija pārāk populāri noguldītāju starpā, un tie veidoja salīdzinoši niecīgu daļu no kopējā noguldījuma apjoma. Tagad, kad to likmes ir ātri pieaugušas monetārās politikas ietekmes dēļ, tad noguldītāja reakcija pati par sevi ir pakāpeniska. Termiņa noguldījuma apjomi joprojām atpaliek no tādiem līmeņiem, kādus varēja pieredzēt pat pirms krīzes laikos, kad termiņa noguldījuma likmes bija aptuveni tādos pašos līmeņos kā pašlaik. Nobeigumam es vēlējos apskatīt, tad, ko mēs varētu gaidīt tuvākajā nākotnē. Plašāk par šo, protams, varēsiet izlasīt drīz publicētajā makroekonomikas prognožu pārskatā. Taču līdz ar inflācijas pūķu nokaušanu un tālāk esošo reālo darbu samaksu pieaugumu, mēs redzam to, ka ir atsākusies noguldījumu izaugsme, kas pat ir straujāka par inflāciju, kas nozīmē, ka pieaug gan mājsaimniecība, gan uzņēmumu reālie uzkrājumi, kas pati par sevi ir laba ziņa, kas liecina par turīgākiem Latvijas iedzīvotājiem. Un tas arī turpmāk arī uz kreditēšanas fona var sniegt pozitīvu izaugsmi tālākai Latvijas tautsaimniecības izaugsmei. Savukārt no kreditēšanas puses nostiprinoties gaidām par Eiropas centrālās bankas bāzes likmju samazinājumu vasarā, par ko ir runājis arī Latvijas bankas prezidents Mārtiņš Kazāks, tad šo gaidu rezultātā samazinās tirgus atsauces likmes, kas tieši atspēlējas arī uz kreditēšanas izmaksām, kā jau minēju, jo tās pamatā ir piesaistītas tieši šīm atsaucēm. Tāpēc nākotnē mēs varam gaidīt zemākas un pieejamākas kreditēšanas izmaksas. Kas, protams, atspēlēsies, kas var sniegt atbalstu kreditēšanas atzimšanai un turpmākai Latvijas ekonomikas izaugsmē. Liels paldies! Tas no manis viss. Labprāt gaidīšu šos jautājumus. Paldies! Mums četā ir jautājums par to, vai banku piesardzība kredīta izsniegšanā nav saistīta ar 2008. gada pieredzi un sekām tajā laikā. Jā, protams, tas noteikti ir faktors, ko bankas ir ņēmušas vērā. Joprojām to mēs dzirdam gan, kas tiek runāts sabiedrībā, gan arī plašāk, jo krīzes laikā notika ļoti strauja kreditēšana, kas rezultējās pārkaršanā, un attiecīgi kopš tā laika kredītu portfelis ir samazinājies gan banku piesardzības dēļ, taču laikam ejot mēs gaidītu, ka šīs sekas un paliekošās, teiksim tā, nevēlēšanās un piesardzība kreditēt mazinātos,
Un jau ilgstoši, jau vairākus gadus Latvijas banka tieši runā, ka bankām ir jāuzsāk aktīvāka kreditēšana. Paldies, Guntai. Guntai bija jautājums. Man ir jautājums par hibrīdu kara apstākļos. Kāda specifika? Skaidra naudas noguldījuma un bezskaidra nauda. Kāda pašreizējā, kāda būtu ieteikuma? Šis noteikti arī būs jautājums finanšu pratības daļas kolēģiem arī par kritiskajiem finanšu pakalpojumiem, bet varbūt Artūrs var sākt. Un tad varbūt var pieslēgties arī kolēģi no finanšu pratības daļas par to uzkrājumu, sadalījumu, kā kas ir labāk. Jā, es piekritīšu Agritai, ka tas noteikti ir finanšu pratības jautājums, bet manā vērtējumā arī, es domāju, tas pats atbalsts, ka pieaugot ģeopolitiskiem riskiem ir vērtīgi arī turēt bezskaidras naudas līdzekļus, jo kaut arī Latvijas banka dara visu, lai nodrošinātu finanšu pieejamības pakalpojumu pieejamību. Varbūt arī nezināmie riski, kā rezultātā bezskaidra nauda varētu tik būt nepieciešama. Jā, papildinot, Artur, arī no mūsu puses vienmēr ir būtiski, ka ir pieejami arī skaidrs naudas līdzekļi, un mēs arī, es ielikšu pēc tam saiti, uz mūsu kritisko finanšu pakalpojumu materiālu, kur mēs arī skaidrojam, kā, nu, tā kā sagatavoties visdažādākajām krīzes situācijām, tostarp arī par to, kādam ir jābūt skaidrs naudas uzkrājumam, un vienlaikus arī tā kā šajos materiālos mēs skaidrojam, ka pirmkārt, nu, tā kā četrām lielākajām bankām Latvijā ir jānodrošina finanšu pakalpojumu pieejamība, nu, jebkādos apstākļos, un tas arī, ko mēs esam mācījušies, arī tā kā pārnājušus jautājumus, piemēram, ar Ukrainas bankas kolēģiem, ka tas secinājums ir tāds, ka skaidra nauda ir svarīga, nu, kaut kādās pirmajās stundās, bet ja skaidra nauda ir pārāk daudz, tas arī var radīt tā kā grūtības un izaicinājumus, jo, nu, tās digitālās sistēmas, ja viņas funkcionē, tad tas var būt kaut kādā ziņā pat ērtāk un parocīgāk, un mēs arī redzējām, kad Latvijā sāka, teiksim, nu, ja mēs runājam par kara apstākļiem, kaut gan kritiskās situācijas ir ne tikai kara apstākļi, bet ja mēs runājam par kara apstākļiem, mēs arī varējām redzēt, ka, teiksim, Ukrainas iedzīvotāji, kad viņi tikko ieradās Latvijā, viņiem bija problēma ar to, ka viņiem ir pieejama visa nauda skaidrā. Līdz ar to viņiem Latvijā nebija šo naudu, kur samainīt, jo neviens, nu, tā kā Ukrainas grivens tajā brīdī nemainīja, līdz ar to viņi bija šeit faktiski ar naudu, bet ar naudu, kur viņi īsti nevar tikai izmantot. Līdz ar to, nu, tur ir jābūt ar kaut kādam samērīgam naudas daudzmam, plus arī, nu, skaidrai naudai, protams, tāpat kā visi veidi naudai arī ir savi riski, bet jā, kā jau minēju, tad skaidrai naudai ir jābūt pieejamai un vislabāk mazos nominālos. Attiecīgi, nu, nebūtu tas labākais risinājums, teiksim, mājās turēt 100 eiro banknotē, ja kur tajā situācijā īsti nekur nevar tā kā arī izmantot, vislabāk ir, teiksim, nu, mazos nominālos, nu, tā kā naudas vienības mājās tā kā turēt pieejamas dažādām krīzes situācijām. Tā kā, laikam, arī šajā gadījumā tas teiciens ir labs par to, ka nelikt visus solus vienā groziņā, ka tam naudas uzkrājumam ir jābūt gan vienā, gan otrā veidā pieejamam, jo nekad nevar tā kā precīzi paredzēt, kas tieši būs tas, kas būs noticis. Līdz ar to ir, nu, svarīgi, lai ir gan vienā scenārijā, gan otrā scenārijā finanšu līdzekļi pieejami. Bet es līdzies ielikšu saiti, kur var arī vairāk tieši par šīm krīzes situācijām un kā tām sagatavoties arī izlasīt un uzzināt vairāk tā kā soli pa solim.